Esiet sveicināti piekdienas raidījumā. Vasaras vidus svinēšana jau sākusies, taču šovakar raidījumā jūs redzēsiet šādus sižetus. Talsos pabeigti ūdensaimniecības projekta būvdarbi. Talsu novada sportisti dodas uz Latvijas jaunatnes olimpiādi. Jātnieku sporta entuziasti Māris Prūses un Ieva Dundure. Gada sākumā Talsos uzsāktie ūdensaimniecības projekta būvdarbi nu pat noslēgušies. Par ietaupītajiem līdzekļiem rudenī plānots, ka tiks veikti papildus darbi. Šonedēļ Talsos noslēdzās ūdensaimniecības projekta otrā kārta. Labiekārtošanas darbi jau pabeigti. Izpilddokumentāciju iesniegtu Talsu novada būvvaldē. Kopumā projektā ūdensapgādes un kanalizācijas tīkli izbūvēti 20 ielās. Ūdensapgādes tīkli 3441 metru garumā, kanalizācijas tīkli 3858 metru garumā, kas nu ļauj centralizēti pieslēgties ap 300 jauniem klientiem. Šeit mēs esam uz vienas no ielām pirmā māja iela. Šeit varam redzēt, šeit arī notika būvdarbi, kā parasti bija paredzēts, šeit bija ļoti slikts asfalts tajā brīdī, kad notika būvdarbi. Būvdarbu laikā bija paredzēts tikai atjaunot to daļu, kas ir paredzēta tur, kur bija izrakts. Bet tā kā ļoti pašvaldība nāca pretī mums, un šeit var redzēt, kad arī pašvaldības līdzeklis piesaistot ir noasfaltēta visa iela. Ūdensaimniecības projekta otrās kārtas būvdarbus veica SIA Ostas celtnieks un apakšuzņēmēja pilnsabiedrība Talsu partneri. Ko var teikt, kvalitāte ir ļoti laba. Bija ļoti stingra tehniska uzraudzība, no ģeokonsultanta uzraudzība bija. Parasti ir viens uzraugs un atbraustīgi apskatās, šoreiz bija uzraugs un viņa palīgs. Uzrauga palīgs dzīvoja šeit uz vietas, bija katru dienu visur klāt. Pats būvuzraugs Werners Melns, es domāju, ļoti stingrs, un viņš redz, kad izsaka kādam kā teikt, pateicību vai uzslavu, tad šoreiz bija pat tāda, ka nu, viss bija pārsteigts beigās, ka tomēr nu, viņš bija patīkami pārsteigts par darba kvalitāti un tempu un organizāciju, viss kā tas notika. Pateicoties labvēlīgiem laikapstākļiem un labai darba organizācijai, projekta būvdarbus bija iespēja pabeigt krietni ātrākā iecerēts, un projekta pirmās kārtas laikā ietaupītos 116 tūkstoši eiro plānots ieguldīt papildus darbos ielās, kurās nepieciešams vēl attīstīt ūdensaimniecību. Šajā brīdī esam izkalkulējuši un domājam par dažām ielām. Tā ir Pļavu starp Kļavu un 9. Māja ielu ūdensvads un kanalizācija. Tad ir Zemiņu aveņīva, ūdensvads un kanalizācija. Un trešā mums bija Rīta iela, kur ir tikai ūdensvads paredzēts. Mēs domājam, šobrīd steigā kārtojam īstenībā visu dokumentāciju, lai varētu iesniegt un jaunu iepirkumu uztaisīt, līdz rudenim paspēt vēl šīs ielas izdarīt, lai atlikušo naudiņu apgūt. Jā. Tuvākajos nākotnes plānos SIA Talsu ūdens vēlas pārņemt un apkalpot visu Talsu novadu. Nākamajā gadā ir paredzēts pārņemt Ģibuļu un Laidzes pagastu. Šobrīd jau notiek pagastu apsekošana un vērtēšana. Kā atzina SIA Talsu ūdens valdes priekšsēdētājs, pārņemot šos divus pagastus, viņu ūdens apgādes tarifs samazināsies. Talsu ūdeni tomēr ir zinoši speciālisti, tehniskā daļa, ir remontbrigāde un apkalpojušais personāls, kas šo lietu labāk saprot par to, kas šobrīd varētu vadīt to lietu pagastos. Jo pagastos bieži vien nav ne kompetenti cilvēki, ne, kas šajās jautājumos, un visi ir vietas, kur ir bijuši gājuši savu projektu, tur ir ļoti labi sakārtots, bet daudz nomals ir vecais, tur nav ne schēmu, ne plānu, ne saprašanas, pat kur tie ūdens vadiet. Parāda roku, lūk, tur viņš kaut kur ir, vai pārņemot, mēs varētu sakārtot šo ūdensaimniecību visā novadā. Būvdarbu līguma cena ir 995 tūkstoši eiro bez PVN. Projektu ūdensaimniecības pakalpojuma attīstība Talsos otrā kārta finansē Eiropas Savienība, bet administratīvās finanšu un tehniskās vadības uzraudzību nodrošina Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. 2. Jūlijā pie Talsa sporta nama pulcējās Talsa novada sportisti, lai dotos uz Valmieru un pārstāvēt novadu Latvijas jaunatnes olimpiādē 2015. Man.
Galvenais ir kārtīgi noskaņoties, un tad jau viss būs kārtībā. Šādus ceļa vārdus Talsu novada sporta skolas direktors pauda pulcējoties un gatavojoties izbraukt uz Latvijas jaunatnes olimpiādi, kura norisināsies šajā nedēļas nogalē Valmierā un Cēsīs. Pārstāvēt novadu šajā olimpiādē devās 56 novada sportisti un 10 treneri. Pirms izbraukšanas vēl pēdējos uzmundrinājumu un ceļa vārdus teica arī Talsu novada domas priekšsēdētājs Aivars Lācerus. Pasniedzot sportistiem veselības un uzmundrinājumu devu ne tik īsajā ceļā. Bet lai jums pašiem būtu prieks un apmierinātība par to, ko jūs esat izdarījuši, un lai jūsu treneri, pavadītāji, vecāki un visi būtu apmierināti ar jums. Lai jums izdodas viss, ko jūs esat iecerējuši, un ne soli atpakaļ. Tā, kurš nāks saņem tās garšīgās spēku? Spēku zemē. Tas ir atbalstāt. Lai spēks Šogad dalībai olimpiādē pieteikts rekordliels dalībnieku skaits – vairāk nekā 3000 jaunie sportisti no 86 pašvaldībām. No Talsu novada tiks pārstāvēti tādi sporta veidi kā badmintons, florbols, smaļošana, kanoē ērēšana, riteņbraukšana, vieglatlētika, pludmales volejbols un jāšanas sports. Dažiem sportistiem uztraukums lielāks, citiem tāds nav vispār, bet paši atzīst, ka esot cītīgi gatavojušies olimpiādai. Es esmu ļoti gatavs, visu laiku esmu gatavs. Komanda arī es domāju, ka ir, jo vasarā mēs esam nolikuši tādu punktu individuālo, ka ir daudz jāskrien, lai sagatavotos topušajai sezonai, kā arī jaunatnes sezonai, jaunatnes olimpiādai. Jā, es domāju, ka komanda ir gatava. Vai ir satraukums? Nē, es domāju, ka tas ir vairāk kaut kas līdzīgs tam tai pašai floorballu. Pamata sezonē, kas norisinās visu caur gadu. Vienkārši šeit ir to komandu nosaukumu ir novads. Novads ir beigās. Es domāju, ka jā, tas ir tas pats, kas pamata sezonē. Nē, ar ko daudz tur neatšķirās. Vai jums komandai vai tev individuāli ir kaut kāds rituāls, ko tu vērsi pirms sacensībām, lai veiktos varbūt labāk? Pirms sacensībām varbūt ne. Man sacensību laikā ir, es vienmēr piepēju vārtsargu, un tad man ir tāds rituāls viņam. Usis šeit pa krūtīm uz numuru, tas ir mans rituāls tāds, ko es daru, bet tā pirms spēlē, nē. Pastāsti, cik tu esi gatavs braukt uz Valmieru uz olimpiādu? Nu, esmu diezgan gatavs. Uz sacensībām tur gan jau cīņā būs gatavs. Kā noritēja gatavošanās olimpiādai? Gatavošanās bija diezgan grūti, bet ir bija vērts. Kā tu plāno, kā šogad būs? Šogad es plānoju, centrušos cik gan varēšu. Vai tev ir kāds rituāls, ko tu pirms sacensībām veic, lai veiktos vairāk? It kā tā nekāds rituāls nav. Skatīšos, kā būs, un tajā cīnīšos. Jaunatnes olimpiādē Talsu novada pārstāvēs arī jāšanas sportisti Sidnija ar zirgu Amadeo. Ir tā, ka zirgs nostartējis 2 gadus sacensībās, jo bija trauma viņam kājās ziemā. Nedaudz ir satraukums. Pagājušajā gadā mēs pirmajā maršrutā bijām otrie, un otrajā maršrutā mēs nokritām, kopvērtējumā palikām piektiem. Bet domājam, šogad varētu saraut. Vai karstums nav par grūti? Ir. Protams, kad ir it īpaši, kad ir sviedreni biezā. Mums šoreiz ir biezi sviedreni. Bet neko darīt. Laika pārstu jau nevar ietekmēt. Pats svarīgākais man tā šeit ir komanda, kādā tu aizbrauc. Protams, atbalstītāji arī ir ļoti svarīgi, un paldies arī Talsiem un Aivaram Pekmanim, ka viņš arī palīdz sponsorēt sacensības un tik līdz turienai. Tas arī ļoti atbalsta. Mūsu sportistiem sacensības notiks Valmierā, Limbažos, Cēsīs un Līgatnē. Talsu novada pašvaldība, iekļaujot budžetā līdzekļus Latvijas jaunatnes olimpiādai, parūpējusies, lai komanda nokļūtu sacensībām. Kā noritēja gatavošanās olimpiādai? Diezgan cītīgi. Tagad tie, kas jau zināja, ka viņi brauks, tie cītīgi trenējās tagad pēdējās nedēļas. Diemžēl mums nesanāca, kad nekvalificējās volejbols klasiskais, gan zēni, gan meitenes drusciņi pietrūka. Tāpat arī basketbolam arī pietrūka, lai tiktu uz olimpiādi. Bet viena komanda mums ir floorbols, tā kā saka lielā olimpiādē, ja ir viena komanda, tad ir jau liela šitas delegācija. Olimpiādē tiks izcīnīti 236 medaļu komplekti 26 sporta veidos, arī floorbolā, kas šogad izvēlēts kā papildu sporta veids. Kristīna Frēmani, Girds Grenevits, Talsu televīzija.
Pirms gada tēva mājās Ģibuļu pagastā Talas novadā aktīvi sāka saimniekot Māris Prūsis un Ieva Dundure. Abus aizrauja jašanas sports. Ievai Dundurei interese par zirgiem jau ir kopš bērnības, un pirmo reizi lielā dzīvnieka mugurā uzkāpts ir zooloģiskajā dārzā. Nopietnāka darbošanās ar zirgiem Ievai sākusies 8 gadu vecumā. Man kaut kā iepatikās, ka tas lielais dzīvnieks mani kā mazu bērnu klausīja. Es pat vēl tagad atceros to zirgu, un protams, to nevar aizmirst tik ātri arī. Bet tas moments iepatikās, ka viņš klausīja. Ja es viņam liku apstāties, viņš apstājās. Ja es viņu tā kā liku viņam soļot uz priekšu, viņš arī gāja, viņš pagriezās, un man tas kaut kā aizķērās. Varbūt tā bija sakritība, jo nevienmēr visi zirgi ir tik paklausīgi, bet tai mirklī, tai brīdī tas to es sajūtu, ka zirgs klausa, un man tas tiešām sāka, ieintriģēt. Kā sportam, kā jātnieku sportam, pievērsos apmēram, tas bija 11-12 gadu vecumā, kad arī bija turpat tanī stallī, kur es trenējos, bija vietēji mēroga sacensības. Un tad tā kā iepatikās arī tā sacensība, tā būtība un arī kā sportam pievērsos vairāk. Un kā trenerei tieši tās pirmās prasmes apguvu, 15 gados, ja nemeldos, tur tas laiks nav tā stingri noteikts, tas vienkārši pakāpeniski sāka notikt, kad man piespēlēja cilvēkus, kas nāk uz jašanas tādu vienkārši tā kā vienu reizi, kā atpūtnieki, tādus ar tādiem sāku, pēc tam arī bērniem bija jāmācā jāt, un arī tad jau vēlāk tas viss palika aizvien. Nopietnāk. Ievai vienmēr ir bijis veiksmīgs kontakts ar zirgiem un labi sasniegumi dažādās sacensībās, tāpēc Ieva savu turpmāko dzīvi arī saistījusi ar zirgiem. Pēc vidusskolas beigšanas studijas sākusi Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā, kuru absolvējot iegūsi bakalaura grādu sporta zinātnē ar kvalifikāciju jātnieku sporta trenere. Un vēl otra kvalifikācija ir rekreācijas speciālists. Tas ir vairāk saistīts ar aktīvu atpūtu, ar brīvā laika pavadīšanu. Ļoti tu ar zirgiem, kas arī var savienot ļoti veiksmīgi. Un tālāk es turpinu studēt maģistrantūrā par sporta organizācijas vadītāju. Tā kā vistiešākā veidā darbojos savā tajā izglītībā. Ievai sirdī tuvs ir ne tikai jāšanas sports, bet viņai patīk kopumā pievērsties veselīgam dzīvesveidam, tāpēc vienmēr cenšas nodarboties ar sportiskām aktivitātēm. Es esmu spēlējis volejbolu diezgan veiksmīgi arī Ikšķils sieviešu komandā, arī sacensībās piedalījāmies un tā, volejbols. Tas man patīk, bet vienkārši nesanāk vairs visu apvienot. Ja grib kaut ko tā attīstīt, tad ne šis, ne tas, jo bieži vien sacensības sanāca gan volejbolā, gan jāšanā, un tad kā? Uz pusēm jau nevar būt abās vietās vienlaicīgi. Tad lēmums bija jāpieņem, un tas, protams, pa labu zirgiem bija. Studiju laikā Ieva iepazinusies ar Māri, un tālāk viņas dzīves ceļš no Īkšķiles ved uz Talsu novadu Ģibuļu pagastu, kur ir viņas dzīves biedra Māra Prūša dzimtās mājas, un kurās no 2013. Gada abi jaunieši sākuši saimniekot. Izvēle tādu izdarīja, tāpēc, ka jā, iepazinos ar Ievu. Izdomājām, ir nolēmām, kad nodarbosimies ar zirdziņiem. Godīgi sakot, varbūt tas, par ko es esmu izmācījies un kur man būtu jāstrādā, to ir grūti savienot laukus ar varbūt tās to pilsētu, un tad es izvēlējos par labu laukiem. Māris šogad ir absolvējis Rīgas Tehnisko universitāti medicīnas, inženierijas un fizikas fakultāti. Un es vairāk atbildu tieši par tās realizācija, jo viss ir jāceļ, jāveido, jāpārbūvē, un tur arī lieta nodara tehniskā izglītība. Ieva ir jātnieku sporta vecākā trenere ar iegūtu B kategorijas sertifikātu, un viņa ir vienīgā praktizējošā trenere ar šādu kvalifikāciju ārpus Rīgas. Ieva un Māris 2013. Gadā ir dibinājuši arī jāšanas sporta klubu Potenciāls, un tā mērķis ir popularizēt jāšanas sportu sabiedrībai kā veselīgu dzīvesveidu. Šovakar raidījumā tas arī viss. Uz tikšanos Talsos pilsētas svētkos vasaras vidus svinēšanā.